Sniedzot palīdzību Ukrainai kara situācijā, nemazāk svarīgs par ziedoto naudu vai dažādām frontē un civiliedzīvotājiem vajadzīgajām mantām ir bijis arī Latvijas speciālistu sniegtais atbalsts. Un šoreiz runa būs par medicīnu. Pērn vien dažas dienas pēc kara sākuma divi Latvijas mikroķirurgi posās uz Ukrainu, lai tur palīdzētu operēt karā cietušos. Šajā nedēļas nogalē speciālisti kara pieredze apspriedīs militārās ķirurģijas formā šeit Rīgā, un Olafs Libermanis šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jums šis gads ir pagājis? Cik daudz jūs esat vispār bijis mājās šeit Latvijā un cik daudz laika pavadījāt Ukrainā? Nu, dinamiski. Gads bija dinamisks. Es teiktu, labs. Konkrēti man tas bija mana to īpašība un audzināšanas un izglītības prasme, jo tāda realizēšanas kulminācija. Tad, kad pagājušajā gadā jūs izlēmāt doties uz Ukrainu, kāda bija jūsu motivācija? Kāpēc? Tā motivācija bija tāpēc, ka mans draugs ar Mārtiņu Jevgēņais uzrakstīja, ka viņš sēž savā ambulansē ar automātu un molotovu kokteļu pudelēm. Mikroķirurgs, Ukraiņu mikroķirurgs. Nu, viņš nav Schwarzeneggers, nav Rembo, viņš ir vienkārši normāls Ukraiņu ārsts. Viņš sēž savā ambulansē pie Kijevas ar gaida cienījumos oponentus. Tad gan cilvēciska līdzjūtība, gan profesionāla solidaritāte. Nu, mēs sapratām, ka mums nebūs viņiem ko teikt, kad mēs attiksimies, ka vienkārši jābrauc palīgā. Jūs sapratāt, ka jūs braucat uz karu, uz reālu karu, kur nogalina cilvēks, kur šauj katru dienu. Ar kādām emocijām jūs devāties ceļā? Es ar diezgan neitrālām. Man kopš bērnības tam gatavoju. Man stāvs ir karojis otrā pasaules karā. Vecās māc tēvots bija cara armijas pulkvedis, viņš karoja pret Japāņiem. Skolā mūs tam gatavoja. Es domāju, ka no manas klases, 5. vidusskolā, būtu aizbraukusi visi klasi, ja tur būtu ārsti, visi būtu aizbraukuši, ja tie būtu ķirurgi. Tie ir uzņēmēji, strādnieki, dažādi citi profesija cilvēki, viņi palīdzēja, kā varēja. Bet, principā, tā mūs gatavoja un tā mēs reaģējam. Un, ja skolā vienmēr, ja kāds aiztika kādu no mūsu klases, tad tam bija ļoti liels problēmas. Ja tā mēs vienkārši kolektīvi reaģējām. Es domāju, šis gads tiešām daudz Latvijas iedzīvotājus ir pārvērts arī no tādas palīdzības sniegšanas, no līdzjūtības viedokļa, no spējas atrast to mazumiņu, kas varbūt pašiem svarīgs, lai tomēr cilvēkiem, kuriem ir vēl mazāk un vēl grūtāk arī sniegt palīdzību. Kā jūs ir mainījis šis gads? Es domāju, te var dažādi, gan cilvēciski, gan profesionāli. Nu, mums nav bail. Tā kara darbība bija tāds fons. Nav bail iesaistīties lielos projektos. Nav baili ierasties svešā klīnikā, svešā valstī, kur mēs īsti nesaprotam valodu un uzsākt nākamajā dienā diezgan specializētu ķirurģiju. Nu, mēs šīs lietas uztveram tā normāli un vienkārši strādājam, daram savu darbu. Mēs katru dienu ziņās stāstam par uzbrukumiem, rādām, kā tiek bombardētas sēkas, stāstam par cilvēkiem, kas iet bojā. Ļoti daudz cilvēku tiek ievainoti, bet nu, skaidrs, ka ne mēs, ne arī mūsu skatītāji, mēs noteikti pat neapjaušam. Cik smagas ir tās tie ievainojumi un ko tas prasa, lai cilvēks vispār atkoptos, ja viņš var atkopties no tā ievainojuma? Ko jūs redzat savā darbā? Ziniet, pierod. Tas pirmais šoks beidzās. Tu uzaudzēji kaut kādas broņas, kaut kādu biezāku ādu un sāc rīkoties vairāk kā profesionāls. Tas notiek pāris nedēļu laikā. Tu sāc vienkārši strādāt un vienkārši strādāt ar savu darbu. Cik sarežģītas, kā jūs teiktu, ir bijušas šīs operācijas, ko jūs vai ar kolēģi Mārtiņu vai ar vietējiem ukraiņu ārstiem kopā esat veikuši? Varbūt kādu piemēru tādu īpašu atceraties, par ko varētu pasakīt? Ziniet, tās operācijas ir sarežģītas un vienkāršas. Mums atvieglināja tas, ka mēs principā gaidījām. Mēs gaidījām, ka kaut kas tāds būs. Mēs gaidījām kopš apmēram 14. Gada vai vēl agrāk. Mēs domājām, kur tas izcelsies pie mums citur. Nu, šoreiz pa laimi bija citur. Un nežēlīgi treniņi. Mēs nežēlīgi trenējāmies un gatavojāmies. Un tas bija mūsu panākuma atslēga. Mēs veicām apmēram 40% no mikroķirurģisko pārstādīšanas operāciju, kas vispār ir izdarīts Ukrainā šā gada laikā.
40%. Jā. Tas ir divi vecīši ar vecu mikroautobusu ar norakstītu mikroskopu. Jā. Sākumā norakstītu mikroskopu. Un tāpēc mūsu ukraiņi uzaicināja tagad restartēt mikroķirurģiju valstī, Ukrainā. 44 miljonu valstī viņi cer, ka vērsušies, cer, ka mēs palīdzēsim tātad restartēt un saklonēt, sagatavot šos te speciālistus mikroķirurģijai. Vai tas nozīmē, ka viņiem īsti nebija mikroķirurgu? Jā. Kāpēc tā? Redzēt, ir tās pašas tendences uzlabojoties sabiedrības labklājībai. Mikroķirurģija, kas ir tomēr smaga darbības joma, cilvēki pārēt uz tām jomām, kur var ātrāk un labāk nopelnīt rokas ķirurģiju, plastiskā ķirurģija, estētiskā ķirurģija, vienkārši var nopelnīt. Nu, beigās mums visiem vajag nauda. Normāli. Kā saka, viens nav karotājs un noteikti, ka viens nav arī operētājs. Ķirurgam tāpat ir vajadzīga komanda, lai palīdzētu, lai izdarītu visu, kas ir jāizdara. Kā ar tiem palīgiem bija? Komanda mums ir, mēs izveidojām, mums tas iznāk organiski. Mēs faktiski jebkurā slimnīcā, daudzprofilu slimnīcā, mēs mēnešu laikā atradīsim divus, trīs ārsts, kas gribēs, kurus mēs piesaistīsim. Mums ir vecā komanda Ukrainā, Ivans Jakovs Andriuh, mums viņi ir un mēs viņus, protams, ka piesaistīsim un strādāsim. Viena lieta izveidot komandu sev apkārt, kas palīdz, kas asistē. Otra lieta tiešām, kā jūs teicāt, izveidot nu, tādu mikroķirurģijas bāzi milzīgajā Ukrainā, kā valstī. Kāda ir jūsu nu, veicam, spēja vai apņemšanās to virzīt pa kādiem soļiem? Ļoti vienkārši. Ja jūs esat armijas seržants, un jums ir metode, kā sagatavot speciālistu. Ja? Jums ir nelimitāts skaits šo kandidātu, un Ukrainai tiešām ir milzīgs potenciāls ķirurgu, kas ir apveltīti ar ļoti labām, izcilu labām rokām. Jūs vienkārši pēc metodikas dresējat šos cilvēkus, iemācat viņam trīs operāciju veidus. Tev nevajag zināt 20 operāciju veidus, tev pietiek ar trījiem, un visu no to viņš atrisinās 90% situāciju, un šai sagatavošanai vajag aizņemtā hospitālī, noslogotā vienībā apmēram 6 mēnešus. 6 mēnešos viņš iemācīsies 3 operāciju tipus, un ar tiem viņš strādās un saglabās apmēram 90% ekstremitāšu. Un tie 10% paliks kaut kādiem gudrīšiem, kaut kādiem super speciālistiem, bet pamatā viņš nosaka. Izskatās, ka liela plāna un lielas ambīcijas vēl ir priekšā. Mēs noteikti ceram, ka tas uz tādu labo izdošanos, protams, arī ir. Vēl pavisam īsi gribēju pajautāt šī gada laikā. Daudz ir runāts par to, ka Latvijā tieši tāda kara medicīna, militārā medicīna, nu, mums īsti arī nav tā virziena. Kāds ir jūsu vērtējums? Latvijā tas jautājums ir ļoti smags. Es burtiski vakar zvanīju uz veselības ministriju. Mēs esam runājuši par šo jautājumu pēdējos 13 mēnešus vismaz. Pat vēl agrāk, pat no Cirsenes laikiem, no Ingrīdas Cirsenes laikiem. Ja. Ir nomainījušies 5 ministri, sākot ar to, kas ir militārā ķirurģija, sākot ar to, kas ir mikroķirurģija, kas ir mikroķirurgs, kas ir mikroķirurģija, kas ir mikroķirurģijas speciālists, kur viņš var operēt, kur nevar operēt. Visi šie jautājumi. 3 gadus sēdējām darba grupā, kas beidzās ne ar ko. Nu, kaut kā vajag saņemties un izdarīt. Vai šīs nedēļas nogalē gaidāmais militārās ķirurģijas fórums, kur jūs starptautiski arī pārunāsiet, arī varētu būt? Nu, tā kā tāds aicinājums vienlaikus arī mums pašiem, mūsu valdībai, mūsu valstī šo jautājumu. Ja atnāks veselības ministri, ja viņai būs stunda laika, ja viņai būs A4 formāta lapa, ja viņa aizpildīs šo lapu, nu, sākot no augšējā kreisā stūra līdz apakšējiem labajiem stūriem, un pēc tam pāris mēnešu laikā izpildīs mūsu rekomendācijas, vienkārši izpildīs to, kas ir izstrādās, tad būs. Nu, ja nebūs šie ministri, nebūs A4 formāta lapa, tad nebūs. Jūs teicāt, jūs esat nu, praktiski nesen pavisam runājis ar veselības ministriju. Kāda bija atbilde? Nekāda. Bija PR's, bija fotogrāfs, bija panorāma, to visu parādīja ziņās. Ļoti saviesīgi, ļoti labi aprunājamies ar inteliģentiem, simpātiskiem cilvēkiem ar to pilnīgi.